Mans vārds ir Maija Ābolina Tomsone, un jūs klausāties podkāstu Ziemeļmeita. Sarunas par spēku, iedvesmu un drosmi īstenot savus sapņus. Viņa nāk no Vidzemes Pērles Cēsīm. Vietas, kas savējam jau šūpulī ieliek mīlestību pret dabu un savu izsmalcināt pasaules redzējumu. Viņa ir uzaugusi ar dabas garšām uz mēles no piemājas dobas. Dabīgs, kvalitatīvs, veselīgs ēdiens ir viņas dzīves dzinējspēks. Viņa nesatricinām tic, ka dabīgs ēdiens ir rūpes. Rūpes par sevi un saviem mīļajiem. Dzīvības enerģija, mīlestības enerģija. Tamdēļ jo īpaši svarīgi, ka tā ir tīra, spēcinoša, sezonai atbilstoša un veselīga. Viņa stāsta par ēdienu. Bilžu valodā stāsta tā, ka tu jūti kā smaržo. Tu dzirdi kā kraukšķ un tu burtiski izbaudi visas garšas buķetes uz mēles. Dzīvē viņa stāv un krīt pār īstām lietām. Viņa cīnās par veselīgu ēdienu bērndārzos un skolās. Ar rūpību apkopo senču mantojumu, lai mums vienmēr ir atmiņa krātuve, kurā izzināt mūsu nacionālās garšas. Tāpat laikā viņa nebaidās uzrīkstēties un eksperimentēt. Kā pati saka, ja noskaņosi sev piedzīvojumam, atklāsi daudz ko jaunu. Viņai nepatīk darīt ne īstas lietas, un viņai ir svarīgi, lai apkārt ir cilvēki, kas stāv un krīt viens pār otru. Viņa svēti tic, ka mēs paši esam tie, kas šajā dzīvē radām attiecības un notikumus. Oi, ja vien mēs zinātu, cik kilogramu garšvielas svara atzinība, cik neizmantotas miegas stundas maksā panākumi un cik izbrāķētu bilžu nepieciešams slavai. Cik daudz detaļas jāpārbīd atkal un atkal, cik gari dialogi jāizrunā ar iekšējo perfekcionistu un kritiķi, cik daudz kilometri jānostaigā nākamā soļa lēmuma pieņemšanā un cik daudz negatīvu komentāru jāplēš gar ausīm, lai turpinātu ceļu. Un tā, dāmas un kungi. Gardēde, kuras svēta pārliecība ir, ka ēst nenozīmē tikai ēst, tas nozīmē baudīt dzīvi katru dienu. Vairāk izcilu pavārgrāmatu autori, žurnāla 4 sezonas galvenā redaktora, žurnāla oficiāla Baltics Gurman Guide galvenā redaktora, ēdienu mākslas kritiķa, ēdienu un dzīves stila blogera, kas mūsu ēšanas kultūrai piešķir izsmalcinātības garšu, mamma divām meitām, kaislīga ceļotāja un dzīves svinētāja Signe Mērāne. Labdien, Signe. Labdien. Liels paldies, ka šodien bija iespēja atnākt uz sarunu. Un es gribētu sākt tādu lielu jautājumu patiesībā uzreiz. Jums ir tāds, tev ir tāds brīnišķīgi estētisks rokraksts, nu, kas ir unikāls un atšķirīgs un izkopts, un tu skaties, un tu esi kā burtiski sajūties kā līdzdalībnieks tajai bildē tam. Tie tās mirkļu bildes bieži vien ir tādas, ka tu jūties, ka tu esi to mirkli nozadzis, ka tu esi paskatījies pa mazo durvju spraudziņu un kad ēdiens ir, man liekas, viņš ir rītīgi kūp un kā es minēju, viņš smažo, viņš kraukš, tas ir visu kosmētikas lielos zīmolus sapnis radīt bildes, kuras smažo, kuras var sajust. Un kad tev ir izdevies atrast to rokrakstu, ka tas tiešām arī tā notiek un cilvēki to saradz un sajūt un tamdēļ viņi ļaujās un eksperimentē un gatavo un viņiem sanāk. Un tur ir milzīga enerģija tajā visā jāiegūt. Un tur ir jābūt uzticīgam tam samam stilam. Nepārtraukt, nedrīkst tā mētāties no grāvis grāvi, jo savādāk nevar viņu izskot līdz galam. Un tad man tāds jautājums ir, nu kā atrast to savu unikālo stilu, to savu redzējumu? Jā, viltīgs jautājums. Īstenībā es nedomāju, ka to savu stilu vai redzējumu var atrast speciāli viņu meklējot. Nu, vismaz es neesmu gājusi to ceļu, kad es esmu tagad nolēmusi, ka mans stils būs tāds, un es tur tagad dodos, un tāds ir mans mērķis. Man ar to mana stila izkopšana, patiesībā man ir tā, ka man vēl ar vienu bieži liekas, ka man tur kaut kas nav un nestrādā, un es to vienu bildi tā esmu 7 reizes, un man, ja man tomēr gribās tur to tieši vienu ēnu vai to vietu tā, lai būtu tā, ka es skatos, un man nav tā sajūta, ka es gribētu izdzēst to bildi. Es šajā gadā droši vien kādas 15 bildes esmu izdzēs uz tādējā, tāpēc, ka es esmu ielikusi un pēc dienas skatos un domāju, nē, šis sankrītas nerviem, šito es ņemšu ārā. Un tam savam stilam, jā, viņu nevar tā iedomāties, ka es tagad tā darīšu. Tā ir kaut kāda iekšējā sajūta noteikti, droši vien arī pasaules skatījums vispār, kā mēs redzam pasauli un vēlme varbūt, nu, tad arī
to darīt un attīstīt. Nu, man pieņemsim, kaut vai tas mans foto stils, teiksim tā, izveidojās tāpēc, ka, es teiktu, divi aspekti. Vienā brīdī no tumšām drēbēm es gribēju pāriet tikai uz gaišām. Man pilnīgi mājinieki to ļoti ievēroja, un arī bildēs es sapratu, ka man ļoti daudz tumšu toņu traucē. Un tas jau ir, nu, vairākus gadus šobrīd, un tas kaut kā, un es tieši tajā brīdī arī sāku tā ļoti aktīvi fotografēt, tāpēc es domāju, ka to stilu man izveidoja tieši tās, tā brīža, tā situācija, kad es mainījos iekšēji, jo es pieņemu, ka, ja es būtu gadu atpakaļ vēl sākusi tik aktīvi fotografēt, man stils būtu pilnīgi citādāks. Un te, jā, un te ir vēl viena tā svarīgā lieta, ka mēs sākam to savu stilu, nevajadzētu viņu arī mainīt bieži. Un tas nozīmē, ka tu tā kā pakļaujies pats sev, ka tev tas stils ir, un tu viņu vienkārši sāc dzīvot, un viņš automātiski aiziet. Tu viņu tā kā iemieso sevī, tas stils iemiesojās tevī, un jūs viens ar otru tur tā kaut kā mijiedarbībā dzīvojat, un vienkārši jūs ejat uz priekšu kopā kā viens vesels. Bet jā, bet man ir ļoti bieži tā, ka man liekas, ka nē, man kaut kas tur nav, man tomēr kā vajadzētu pamainīt. Un vismaz reizi nedēļā es neesmu apmierināta ar to, kā man varbūt kaut kas tur izskatās un kā tā gaisma ir kritusi. Un ka tomēr varbūt, ka man vajadzētu pamainīt to bildi. Un vēl viena svarīga lieta ir, kā to savu stilu atrast un paturēt, ir... nepakļauties drīzāk tam, ko pieprasa apkārtējā vide, sabiedrība, Instagrams, Facebooks, nezinu, TikToks, jebkas, jo fakts arī ir tāds, ka kāpēc es esmu bieži vien šaubījusies, vai tas mans stils, vai man nevajag viņu mainīt, kaut gan man viņš it kā patīk, ir, jo spilgtāk bildi, jo vairāk cilvēki uz viņas klikšķina, viņiem vairāk viņi patīk, viņi vairāk viņi ieraug. Bildes, kas ir blāvākas, ja nu vienīgi tu neesi New Yorkas superfotogrāfs, kuram jau ir sava bāze, bildes, kas ir blāvākas, cilvēki ierauga mazāk. Un tad bieži vien ir tā vēlme, ir tā, tas jautājums sev, varbūt, ka man tomēr mainīt to stilu, lai it kā ir vairāk šie klikšķi, šī patika, bet tad vienmēr saprot, ka nē, ka es negribu mainīt to stilu, tāds, kāds man ir, viņš ir. Ir jāpaliek, bet tā ir baigā cīņa ar sevi. Un es redzu, ka daudzi no tā ceļa noiet tikai dēļ tās, teiksim tā, dēļ pārdošanas. Tā ir patiesībā pārdošana, dēļ tās pārdošanas mēs no tā savu ceļa aizējam. Bet jā, stilam ir jābūt organiskam no jānāk no sevis. Viņi mākslīgi radīt mēs nevaram. Man liekas, ka to arī jūt. Un stils ir kaut kas tāds, kas vai tas ir rokraksts, vai nu ir vai nav. Protams, mēs varam izkopt, bet tajā pašā laikā ir tas teiciens, ka nu, gaumpa naudu nenopirks, vai ne, un it kā saka arī, ka mīlestība naudu nenopirks, bet var jānopērk kucēns. Bet ir tā, ka citreiz cilvēki grib kaut ko uztaisīt, bet tu redzi, ka līdz galam viņam nesanāk, un varbūt, kad arī nevajag. Un tiem, kam sanāk, tiem tas, manuprāt, nāk dabīgi. Jo es apkārt nezinu nevienu no saviem tādiem cilvēkiem, kuriem ir ļoti forši tas stils neārzemēs no Latvijā, kuri būtu viņu veidojuši mākslīgi. Viņiem, es zinu vienu mākslinieci, kur bildē fantastiskas kūkas, viņa Kopenhagenē dzīvo, un viņai gan ir tā, ka tad viņai gadu ir tumšs, tad ir gaišs, tad ir tāds, bet viņai tik un tā ir savs rokraksts. Bet viņa ļoti raksta, ka viņa pakļaujās garstāvokļu maiņām, bet nu, jā, tas ir vienīgais savs, kurš tā mainās, bet visi, ko es zinu, viņiem tas nāk tik dabīgi, kad liekas, ka tas cilvēks, kas iet pa ieltu, vienkārši redzi, ka tas ir tas pats, kas ir tajās bildēs viņa sociālajos tīklos vai mājaslapā. Kā tev šķiet, kas ir tas, ko vajadzētu varbūt mums izkopt visvairāk sievietēm, lai paliktu uzticīgi savam stilam, jo nav noslēpums, ka bieži vien ir tā, nāk jauns mīļākais, man ir jauns stils, vai man ir jauns darbs, man ir jauns stils, vai tagad visur modē ir rozā, man ir modē ir rozā, vai tagad visi raksta romantiskos fontos italikā, un es tagad rakstu romantiskos, bet nu, kas ir tas ēnkurs, pie kā mums vajadzētu noēnkuroties, un kā atrast to, vērtību sev, ticību sev, pie kuras palikt, ka tu tiešām iedzen tās saknes dziļi zemē, un tu tur paliec, un lai kas arī iet pār, mēs esam uzticīgi sev. Nu jā, es teiktu, ka mūsdienās droši vien tas ir grūti. Kāpēc tas ir grūti? Jo
nu, mums jau tagad šobrīd bērnībā mazajām meitenēm un arī lielākām meitenēm, tīneidžerēm, tā teikt, jau tiek iedzīts tas, kad redz, kur tu mainies līdzi tai modei. Ne? Un es ļoti labi to redzu uz savām meitām un arī uz lielākām meitenēm, kuras tieši tās tagad ir rozā, tagad ir italika, tagad ir granž zābaki, tagad ir, nezinu, frizūra tāda un rītdiena ir citāda. Tāpēc, manuprāt, saglabāt to tavu stilu kļūst arvien grūtāk, jo jau skolā mēs redzam, ka, ja tu neesi kā visi, tad tu esi outsiders, jā. Pret tevi pat varbūt sākās mobbings vai kaut kādas citādas lietas. Līdz ar to jaunajām meitenēm, manuprāt, būs diezgan grūti saglabāt to savu stilu. Savukārt būs daļa tādas, kuras apzināsies ar augstu pašvērtēm, ka tas savs stils ir tas, tas unikālais zīmoks. Tas ir tas, kas tu esi. Bet, lai piemēram, es teiktu, nu kā to saglabāt, nu pavisam godīgi es tādu savu stilu droši vien un savu sapratni, ka es negribu locīties visam līdzi, ne modes ziņā, ne matu ziņā, ne krāsu ziņā, bet ka man ir mans tas ceļš, kuru es eju, es tā pavisam sapratu pirms 3 gadiem tikai, tad rēķinam, ja, man ir 37, nav noslēpums, un, nu, pa lielam 33 gados es tā plus mīnus sapratu, jā. Tā pavisam droši es to sapratu tikai 2 gadus atpakaļ. Un vismaz tas, kas man ir palīdzējis, ir gan sarunas ar psihologu, kurās tu kaut kādā veidā apjauc sevi, ka tu neesi cilvēks, kuram ir jāizpatīk visiem, bet ka tev ir jāizpatīk sev. Un tad, protams, man ir palīdzējis tieši man dažādas lekcijas, konkrēti es klausos, piemēram, Mindvalley ir tāda mājaslapa, ir foršas lekcijas vispār par sevis pieņemšanu, par savu spēku, par dzīves uztveri, par ļoti daudz ko. Un, protams, arī meditācijas. Vismaz priekš manis tas ir tas, kas man ir palīdzējis, jo līdz tiem 33-34 gadiem es pa lielam biju cilvēks, kurš... Man it kā tas stils veidojās, bet es biju ļoti viegli lokām, es gribēju izpatikt visiem, vienmēr līdz brīdim, protams, tad, kad bija jāiztaisa cieta kompānija, kad pēc nedēļas es vairs nevarēju pastaigāt, jo man mugura tā nobluķējās, ka es sapratu, ka tā visa enerģija ir, nu, tagad manī te sastrēgusi, un man no viņas ir jātiek vaļā, un tas bija tikai tāpēc, kad es biju gatava locīties uz jebkuru pusi, izpatikt jebkuram cilvēkam, darīt jebko, un tanī brīdī, ka mēs tā daram, mēs savu stilu nevaram saglabāt. Nu, tas ir vienkārši neiespējami, jo mēs domājam par jebkuru citu, izņemot sevi. Un ja man šodien pateikt, nu, kaut kādu savu formulu, lai es pastāstu, tad, es teiktu tā, ir pirmkārt jāapsēžas un jāsaprot, kas ir tas, ko es dzīvē gribu un kā es sevi redzu. Vizualizēt vienkārši arī tādu savu veidu meditāciju, apsēsties un vizualizēt, kur es sevi redzu pēc 10 gadiem. 10, 15, 5, kas nu kuram. Man patīk 10, 15 gadi. Kā es redzu, kā es izskatīšos, kā es runāšu, kādi būs mani bērni, kur es dzīvošu. Ja, piemēram, daudz kas no tā nepatīk, jo lielai daļai, kuram ar to viss jau kārtībā, viņiem pa lielam ir jau savs stils, nu, kaut kāds arī. Bet tiem, kam tas savs rokraksts vēl jāatrod, tad ir jāapsēžas un jāuzdod sev šie jautājumi. Tas nav viegls ceļš, tāpēc, ka bieži vien šajā ceļā mēs sastopamies ar to, ka mums kādam ir jāpasaka tas, ko mēs neesam pateikuši, varbūt 10 gadus. Mums varbūt ir jāizdara lietas, kuras mēs arī esam gribējuši darīt 5 gadus, bet neesam izdarījuši. Mēs noteikti pazaudēsim kādu no cilvēkiem apkārt. Bet, kā man ir teikuši, vienmēr gudri cilvēki, Dievs tukšu vietu nemīl, līdz ar to nāks kāds vietā. Tas nenozīmē, ka mums vajag tagad cilvēks mētāt un mainīt kā zeķes, bet ir tā enerģijas apmaiņa notiks. Bet jā, un tanī brīdī, kad tu kā cilvēks apsēdies un jau apzinies to savu vīziju, ko tu redzi pēc 10 gadiem, tu jau vari kaut kādā veidā sākt darboties ar virzību uz to vīziju. Tas nenozīmē, ka obligāti tam tā jānotiek un ka viss ir iecirts tagad akmenī,
Bet tanī brīdī vismaz man iestājās tāds ļoti liels miers, kad es to ieraudzīju un sapratu. Un tajā brīdī man arī ļoti daudz kas mainījās. Pirmkārt tas, kad es sapratu, ka es vairs negribu vilkt tumšu strēbes, kad man gribās gaišu, kad man gribās tīri sievišķīgi vilkt vairāk kleitas, nevis bikses. Man vienmēr ir liela dilēma ziemā, jo ziemā ir augsts, es gribu klēts, bet man salst. un ģeršanās pie skapja prasa 10 minūtes nevis vienu, jo nevar atrast līdzsvaru tajā visā. Un tādā veidā, tad, ka mēs šīs lietas saprotam, tad mums arī var rasties mūsu stils, jo tad mēs sākam dzīvot kaut kādā saskaņā ar sevi. Es nezinu, vai to var pat saukt par stilu, to var saukt par dzīves veidu, dzīves skatījumu. Un tad, kad mums ir šis dzīvesveids, dzīves skatījums, mums izveidojās arī savs stils, kurā mēs vairs neesam gatavi locīties tā, lai būtu visiem labi izņemot mums pašiem. Mm. Un es ļoti sekoju līdz modei. Ne tā, kad fanātiski, es nezinu, jaunās skates un zīmolus, bet man ļoti patīk iet veikalā un ieraudzīt klētus un uzvilkt pamērīt. Bet, un tāpat man arī, protams, ir sadarbības ar dažādiem zīmoliem, kur man arī bieži vien piedāvā drēbes, bet ir lietas, kuras es nevilkšu. Tagad jau viņi zina, bet sākumā mēs arī gājām to ceļu, es nevaru, es zinu, ka tas ir moderni, bet tas nav mans. Un tad tas notiek, bet tas prasīja, man vismaz tādus 4 gadus, un tas prasa ļoti lielu darbu, jo meditēju katru dienu, klausos lekcijas vairākas reizes nedēļā, braucu riteni klausos, un staigāju, klausos, un tikai tad, jā, mums izveidosies mūsu dzīves stils un vispār stils, tad, kad mēs sakārtosim to savu iekšējo pasauli, un tas sākums ir grūts. Tā ir, tas ir tas, vēl to var saukt par to, ka tev iestājas briedums. Jā. Tu pēkšņi saproti to, ka viss, kas ir līdz šim bijis, vairākā pusi no tā nav bijis īsts, tas jā. Ir bijis fake, tas nav vajadzīgs, un tu sāc vienkārši rušināties līdz tam kodolam, jā. Ka tev sāk interesēt lietas ar kodolu, ar sirdi, ar jā. Starojumu. Tieši tā, un man ļoti liels pagrieziena punkts arī vispār, es pat pagrieziena punkts, bet man bija tāda liela pārdoma par to, ka man ir divas meitas, un ko es, kā es viņām varu mācīt savu stilu un savu es turēšanu tā augstāk par pārējo, ja, piemēram, man pašai tāds nav. Tanī brīdī, ka es par to aizdomājos, es domāju, kā man būs viņām jāstāsta, jo tīņu vecumā pienāk jā, tas brīdis, ka viņām gribās arī tagad saprast, ko. Es tagad ļoti stāstīšu, es ar savu stilu un pati staigāšu un būšu atvērta, jebkam, ko man uzkarina virsū vai ko man dod. Tas man arī ļoti lielu lomu nospēlēja, kad es esmu piemērs un ja man viņa uzdos jautājumu, kāds ir tavs stils un es nevarēšu atbildēt vai kāda ir tev nostāja, tad es tā kaut kas nav kārtībā. Jā, tas tikai vēlreiz apliecina to, ka cik ārkārtīgi svarīga loma ir audzināšanai. Jā. Un tā ir pirmkārt ģimene audzina, kā jau no mazām dienām tev audzina un iedot to pašcieņu, bet to, ka tu vari. Tu dari, tu tici sev, jā. Un tev nav jāskrien citiem līdz, un tas pats ir arī audzināšana skolā ļoti svarīgi, jo parasti skolā to salauž. Skolā salauž, jā, es tev ļoti, ļoti redzu, jo man meitai bija fantastisks savs stils skolā, viņa salauza, bet tagad es ceru, ka viņa atkal varbūt lēnām ies atpakaļ, un es tiešām to redzu kā tādu ļoti lielu zaudējumu, ka tie bērni, grib izskatīties vienādi, un ka tiešām daudzās ģimenēs to arī propagandē, kad ja visi spēlē tagad tenisu, tad visi spēlē tenisu, ja visiem ir šīs jaunās džinsas, tad visiem ir jaunās džinsas, un meitenes taču nestaigā svārkos, bet ir jāstaigā džinsās, jo tā ir stilīgi, un es redzu, ka kā salauž to, man ir tiešām žēl, tāpēc, ka mums jau tās, īstenībā tās meitenes un tie bērni pa lielam, Viņi piedzimst ar to savu kodolu, un viņās tas sievišķīgums ir tīpaši meitenēs. Ir. Viņš ir. Un viņš tur visu laiku eksistē. Vienkārši vienā brīdī kāds atnāk un tā nogriež bišķiņ, tad vēl bišķiņ, tad vēl bišķiņ, tad vēl bišķiņ. Un tad jā, attopjamies kā es 32 gados, ka Bet tas ir labi, kad attopās. Jo tas ir ļoti daudz, jā. Kas neatopās, un tad ir tādi, kas atopās 60 gados, 70 gados, 80 jā. Gados. Un ko tad? Tad es nezinu, kā tas, es esmu priecīga, man tas ir noticis salīdzinošā ātri. Jā. Klau, varbūt vēl jautājums. Un tu minēji, ka slēdzot 4 sezonas ciet, ka
tanī mirklī sabrūk viss, arī fiziskais ķermenis un viss tās emocijas, un tad sākās tas viss tas pārbūves mehānisms tevī un dzīves uztverē. Un, vai tas ir gari vai ilgi tie 4 gadi, tas katram noteikti ir individuāli, bet tagad, kad tu tam esi izgājusi tā cauri, jau sāci rāpties ārā no tā, ka droši vien jau nevar pateikt, hei, es esmu laips ar vaibu, bet kad lēnām no tā rāpjās ārā, kā ir, kur tu rodi sevī to jauno to vīziju, jo tu vien minēji, ka nu, tu gribi redzēt to nākotnes sevi, kas ir ļoti svarīgi, ka mēs to zīmējam, bet nu, to spēku, jo ļoti daudz sievietes viņš vienkārši padodās, un tad viņas vai nu izsīkst ģimenē, vai viņas absolūti izsīkst atkal darbā, un tad ir atkal tā, ka cilvēkiem negribās izsāpēt tās lietas, viņi grib ātri tam visam tikt pāri, un tad aiziet ātrus pāris konsultācijām pie psihoterapeita nepatīk nomaina nākamo, jā, nu, kad, nu, tas, no, jā, tas ir baigais darbs, kas sevi jāiegūt, tur jābūt tai motivācijā ar sevi strādāt un jābūt tai sajūtai, kad beigās viss būs labi un vēl labāk, jo, nu, kā tu arī teici, kad kaut kādiem cilvēkiem jāpasaka, nē, paldies, bet, nu, šeit mēs apstājamies un es tālāk dodos tālāk tādu jaunā kvalitātē, tev patīk vai nepatīk, bet tādu tur dodos tālāk, un kad tas tāds bailīgs moments dzīvē ir, Jā, nu zin kā, man laikam bija varbūt bišķiņ vieglāk un arī varbūt ir vieglāk tikai, laikam diviem esmu Viens ir tas, ka tā, ka bija 4 sezonas, man jau tik un tā, es neteiktu ārpus, bet paralēli viss kaut kas notika, kaut kādas interesantas sadarbības, es satiku cilvēkus un līdz ar to tad, kad beidzās sezona, man to tas turpinājās. Tas paralēli būvētais, pat ne paralēli īstenībā, jo savu to aktivitāti kaut vai sociālos medijos es sāku būvēt vēl pirms tam, nu nebūvēt, es vienkārši to sāku, lai dalītos, un tad tas aizgāja kaut kādā paralēlā ceļā, ka palīdzēja viens otram. Līdz ar to, tad, kad tas pavisam beidzās, tās 4 sezonas nebija tāda sajūta, ka tagad man ir tukšums. Ka viss, nu kā es tagad dzīvošu? Un jā, biju dīvaini, Jo vēl jau vairāk, es arī nezināju, ka tiks slēgts žurnāls, tāpēc, ka es nebiju jau kādu laiku valdē, un man vienkārši vienu dienu to paziņoja. Tāpēc pretēji tam, ko daudz varbūt domā, kad es sēdēju un visu zināju un jau gaidīju to, tā nebija. Es arī pirmdienā vai otrdienā uzzināju, ka viss ir pēdējais. Man bija vēl plāni žurnālam uz priekšu 6 mēnešiem, viss sarakstīts, kur, kas, kāpēc, kad. Pirmo nedēļu es pat neko īsti nejutu. Un es, man pat likās, nu, ir okay. Un te kaut kā laikam otrajā nedēļā tiešām ķermenis pats fiziski saslēdzās un bija tā, ka es nevarēju pat piecelties vairs no gultas un mugura aizslēdzās ciet un raudādam brauc pie adata terapijas, jo vienkārši tā sāpē, kad atceros pa savu tiltu braucu, asaras biru, vienkārši tev jātiek pie viņas, bet nu tā sāp, kad bet nevien viens, kas palīdz. Un... Un tad, jā, es tam tiku pāri, man ļoti palīdzēja īstenībā tā, nu, adata terapijas tā dāma, viņa tāda ļoti interesanta, un viņa tik iedur visu laiku un saka, nu, kas tad te pa savilkumu, nu, kas ir, nu, ko tu tur pārdzīvo, nu, taču, lai, un viņa tā kā tik durtās adats tev uz tajiem pleciem, uz mugurām, saka, un tad tas aizvainojums, ak, Dievs, nu, ko var aizvainoties, nu, taču vienkārši laiž vaļā visu. Un tā es pie viņas gāju, un kaut kā viņa man arī tad, tā kā tāds pļaukas visu laiku sita ar to katru adatu, viņa man tā čiks, un es domāju, nu, tiešām, ko es te ņemos, ko es te pārdzīvoju. Var jau būt, ka, zin kā, dzīvē jau daudz, kas notiek, kā jānotiek un jāļaujās, un var jau būt, ka tieši tāpēc dzīvē man tā mugura tā savilkās, lai es tiktu pie šīs sievietes, jo viņai ir 76 gadi, un viņa tāda ļoti ezotēriska tāda. Un viņa, tas bija tāds pirmā mana tāda saskara ar, teiksim, psiholoģiski tendētu, uz psiholoģisku problēmu risināšanu tendētu cilvēku, kurš man tā smuki iepliķēja, ka nekas nav beidzies un vienkārši beidz te vaimanāt. Un es tā domāju, nu tiešām, nu nekas jau tāds arī nav noticis. Un kaut kā es sapratu, ka jā, tad es gribu taisīt to savu mājaslapu. Un tas bija tas viens iemesls, jā, varbūt, kāpēc man nebija grūti, jo man bija jau tā paralēlā kaut kāda komunikācija vispār, Instagramā paralēla sezonām. Otrs, tāpēc, ka man tik ļoti patīk tas mans darbs,
Un man patīk dalīties, kad es pat nevaru iedomāties, ka es tagad nosēstos mājās un ieslīgtu tādā nabadzītas tādā... Sevi žēlošanā, jā, kad redz, cik grūti man un tā. Man vienkārši kaut kā automātiski tas aizgāja, vienkārši... Nu, redz, kā man tas ēdiens arī kā tāda terapija, kad es gatavoju laikam priekš manis, un es tik turpināju gatavot, un es saprotu, kad es dalos, un kad es dalos, un man arvien foršāk paliek, un man tas aizgāja viegli. Bet nebūt ne visiem tā ir. Vienkārši tas, kas ir jāsaprot, nu, kad dzīvē notiek lietas, kurām ir jānotiek. Mums ir vai viņas jāpieņem, un jāsaredz viņās iespēja virzīties tālāk un labas mācības un jāpasakās, vai arī mēs tad varam iet to grūtāko ceļu, ka tagad visi apkārt ir slikti un es vienīgā esmu nabadzīta. Tā nav. Un es arī sapratu, kad jā, posms beidzās, kurš man likās, es nodošu bērniem to žurnālu mantojumā, bet nesanāca, bet tajā posmā es tik daudz, ko redzēju pasaulē, tādus cilvēkus iepazinu un turpinu ar viņiem komunicēt. Es tik daudz, ko iemācījos labāk nekā jebkurā universitātē. Un jā, mums, ja tu sāc skatīties uz to, kas ir noslēdzies it kā sāpīgu posmu, kā pateicību un foršu mācību, tad tu vairs to neredzi kā kaut ko ļaunu un ka tev tagad visa dzīve ir beigusies. Un jo ātrāk pēc tam mēs noslēdzam šo posmu un aizslēdzam šīs durvis un pasakam viss, tas ir beidzies, jo īstenībā ātrāk atnāk kaut kas jauns. Tas ir tieši tāpat kā ar attiecībām ar vīrieti. Bieži vien ir vajadzīgs, piemēram, ja ir nelaimīga laulība vai nu, attiecības, tev ir jāpieliek tas punkts un tad tev atnāks varbūt kaut kas jauns. Visticamāk atnāks nekā, ja tu visu laiku sēdēsi nelaimīgi ar to cilvēku un domādam, nu kāpēc neviens neatnāk cits. Tāpēc, ka dzīvē patīk, ka mēs pieliekam punktus lietām. Un šeit man bija tieši tas pats. Es vienkārši sapratu, es pielieku šim punktu, un jo ātrāk mēs to punktu pieliekam un pasakam paldies par to, kas ir bijis, jo ātrāk atverās jauna enerģija un jaunas durvis. Izmanto to, kā atspērēts pilveni tālāk. Jā, jā. Un ir ļoti labi īstenībā uz to pastīties. Vienā lekcijā bija viens cilvēks prasīja, jā, bet ja man bankas kontā tagad ir nule, ko man darīt? Un viņa atbildēja pavisam vienkārši, tas ir fantastisks starta punkts kaut kam jaunam, jo tas nozīmē, ka tu tagad esi tīrs, tev nav nekādas bagāžas, nekā, un no šodienas tu vari sākt pilnīgi jaunu ceļu. Un tieši tāpat arī ar to, kad mēs kaut ko beidzam kādu projektu, mēs viņu aizslēdzam, pieliekam punktu, un mums atverās jauna enerģija jaunam ceļam. Nu, vēl kas jāsaka, ka mums visiem pārējiem, kuriem mājās ir bibliotēks ar 4 sezonām, un vēl es varu teikt to, ka ir cilvēki, kuriem ēst gatavot ir talants, liels talants, mazs talants, un tad ir cilvēki, par kuriem Dievs ir aizmirs iedot šo talantu, un es esmu pie tiem, kuriem ir aizmirs Dievs iedot to talantu, bet es šķirstu to žurnās, es viņus pērku, es atceros, viņus pirku, es viņus šķirstīju, un viņš man vien prasīja, nu, ko tu tur pēc, tāpatās nekad neko neuztaisīs no turienes, man būs jātais viss, bet man tā bija, un vēl joprojām ir, kā terapija. Mm-hmm. Es skatos tās bildes, es skatos grāmatu 100 kūkas un 1 vecīte. Tā ka man ir bēdīgi, katram mums ir savas dīvainības. Es atveru un es skatos un man paliek priecīgi un es skatos tām kūkām un es zinu, ka es viņus nekad nespēšu uztaisīt tādas. Tā, nevajag teikt, vienmēr var uztaisīt. Jautājums tikai, vienmēr, kā, cik nekad tālu nesaka, tas tās bildes būs beigās jā. Un cik, kas apēdīs vai kāds apēdīs, tas ir cits jautājums, bet tā ir brīnišķīgi tālāk, mums, nu tāds mums tas ir atstāt tālāk, nu ļoti skaists mantojums patiesībā, kur tiešām ko tikai iet un relaksēties un ar pozitīvām enerģijām uzlādēties un tā kā Jā, tev tas noslēdzies, bet mēs vispārējiem, mēs vēl šodien par to runājām, kad jo, tās 4 sezonas, cik tas bija foršs, un kad vēl pēc Tas bija foršs posms, ļoti interesanti. Liela skola, garšīgi. Pastāst, kas bija tavs galvenās mācības atziņas kā līderē tajā laikā? Ko tu iemācījies, ko tu paņēmi? Tas, kad katram cilvēkam ir jādara tikai un vienīgi tas, kur viņš ir spēcīgs, tas nozīmē, ka ja es esmu spēcīga radīt receptes,
nu, tajā brīdī es biju spēcīgi tieši radīt recepts un to konceptu, tad nebūtu, es nevaru būt spēcīga visiem laikā samaksāt algas, nogadroties ar grāmatvedību un vēl plānot miljonas citas lietas. Jā, es ļoti sapratu, ka katram no mums ir jāapzinās, ka cilvēks nevar spēlēt orķestri viens pats. Viņš pat ar to vienu dibenu nevar sēdēt uz diviem krēsliem, ja viņš grib to darīt pat tiešām labi. Un to es ļoti apzinājos, jo, ja kādreiz likās, nu kā cilvēks, taču viņš visu spēja, vēl jau varu citreiz mums sievietēm liekas, mēs taču vispār tur kosmosā varam uzlidot un vēl pagatavot pa ceļam ēst un bērnu piedzemdēt un vēl vispārēju, jo mēs visu varam. Bet nē, mums katram ir jāspecializējās savā lietā un tajā lietā, mēs esam labi un ar to ir jānodarbojās. Mūsdienās tāda viena liela problēma, ka cilvēkiem gribās, viņi nezin, ko viņi grib, un tad viņi grib visu, un tad viņi lēkā visur, un tad viņi vienkārši čakarē dzīvi sev pārējiem, tā vienkārši sakot. Un jā, kad vēl viena lieta, ko es iemācījos, ka ambīcijas ir ļoti laba lieta. Tas ir viss forši, bet tev ir jāpilda arī, ja tev ir tās ambīcijas, tad tev ir arī jāizpild tas darbs atbilstoši tām ambīcijām, pirmkārt par to, ko tu gribētu vai nu saņemt par to, vai kā tu vispār, nu, izpildi to darbu. Jo runāt māk ļoti daudzi un plaši, bet tad, kad reāli tie darbi ir jāizdara, tad, protams, mēs iestrēkstam kaut kur nedaudz citur. Un, jā, noteikti vēl viena lieta ir, kas... Liels spēks ir komandā, komandā, kur arī katrs zina, ko viņš dara. Nevis visi dara visu, bet katram ir jāzina, par ko viņš ir atbildīgs, ko viņš dara, bet spēks ir tieši komandas darbā. Un ja tāda komanda ir, tad daudz, kas strādā, ļoti es iemācījos, kad tu vari uzticēties cilvēkiem, bet vienmēr ir jābūt tomēr ar vienu atskaktiņu atvērtam par to, kas patiešām varbūt notiek tā cilvēka dzīvē vai galvā, neļaujot sevi izmantot, jo, nu, tas arī ir kaut kāds tāds, laikam, mūsdienu fenomens, kad mēs kā strādājam vienā darbā, bet tad kaut kas aiz muguras visu laiku vēl notiek, un tad mēs arī nevaram izpildīt tos darba pienākumus nevienā no pusēm tieši tā kā vajag. Un, jā, bet ir jācenšās uzticēties cilvēkiem, bet ar to 1 vai 2% ir jāatstāj vienmēr tā mazā deva, kur tu tomēr pieskati. Jo es esmu tāda, kas, nu, ja es uzticos, man liekas, ka es uzticos līdz galam, un tad sākās ziepes. Mm-hmm. Diemžēl. Kā tu sev raksturot kā līderi? Uzņēmumā, kā bija žurnāls, es teiktu tā, ka es varu būt līderis tieši tajā savā konkrētajā jautājumā, bet kopumā, lai vadītu uzņēmumu, es nevaru būt līderis. Tāpēc, ka man vienkārši tas neinteresē. Es to sapratu, ka man tas neinteresē. Man neinteresē vadīt uzņēmumu, cilvēkus visu laiku viņiem stāstīt par mērķiem, par to, kur mēs ejam, par mūsu filozofiju. Man liekas tā, ja es vienreiz pasaku cilvēkam, ka mēs šķirojam atkritumus, papīru tur, tad man nav jānāk vēlreiz tas jāsaka. Un katru nākamo reizi, kad man tas ka es ieraugu, ka tas netiek darīts, man tas nosit garu stāvokli, manu emocionālo lidojumu, kreativitāti, Līdz ar to es sapratu, ka es vadīt vienkārši uzņēmumu es nevaru, tāpēc, ka man nav saprotams, kāpēc cilvēki nesaprot tās lietas, kas tiek sarunātas. Savukārt, ja man ir jāvada savā lauciņā tieši, mm-hmm. tad es domāju, ka es kļūstu arvien labāk. Pirms 8 gadiem es nebiju līdere, es darīju to, ko es zināju, kas man ir jādara. Man likās, ka es baigi varu iedvesmot, bet patiesībā, nu, es... Darīju forši, bet man nebija tas lidojums, lai es cilvēkiem nodotu to ziņu, tā kā man būtu gribējies vai man likās, kā es viņu nodevu. To mēs arī varam redzēt mūsdienās daudziem citiem, kas arī viņiem liekas, ka viņi dara to savu darbu, viņi nodot ziņojumu, bet viņi patiesībā nevar nodot līdz galam, jo nav vienkārši vēl tas lidojums, kas ir loģiski. Šodien es varu teikt, jā, kad es esmu izaugusi,
daudz mācījusies un, protams, tajā jomā es esmu, es negribu teikt ne excellence, ne ļoti labs līderis, bet es varu cilvēkus aizvilkt līdzi ceļojumā tur, kur es gribu, lai viņi dodās. Bet arī nevienmēr. Šobrīd man viens projekts neizdodās. Bet, Klau, nav reizēm tā, ka un tev ir milzīgs sekotāju pulks. Mm-hmm. Tu esi viedokļa līderi, un kad reizēm tā, no tā visu tā bišķiņa distancēs liekas, wow, bet tā ir baigā vara. un tie cilvēki tic, un viņi seko līdzi, un viņi, latviski sakot, engage. Zin kā, man nekad nav bijusi tā sajūta, jā. Kaut kas man vienreiz arī norādīja, kad redz, ka tu taču esi slaben un tā, un es nekad tā neesmu jutusies. Man vēl ir viena liekas, kad man vajadzētu atrast plašāku un labāku veidu, kā nodot to ziņu, lai vairāk atvērtu cilvēkus tam ceļojumam, tam foršajam ceļojumam, kurā daudz jau ir devušies kopā ar mani, un kas maina cilvēku dzīves, padarot viņus daudz garšīgākus un īstenībā foršāks, jo ēdam mēs katru dienu, un es vienmēr saku, ja mēs ēdam katru dienu, kāpēc to nedarīt forši un garšīgi un kvalitatīvi un labi. Un es neesmu, zini, kāpēc es arī neesmu sajūt uz tādu lielu, varbūt to spēku, tāpēc, kad es pieņemu, ka, ja mēs dzīvot Amerikā vai kaut kur valstīs, kur vairāk uz šo cilvēki paķer, nu, tā kā iet līdzi ceļojumā un ir vieglāk šajā komunikācijā, tur bieži vien tā, tu pieņemsim kaut ko parādi un cilvēki iet un pērk. Mums tomēr ir citādāk, mums cilvēks, tu viņam parādi, Un citreiz no partneriem, es piemēram, nu, man interesē, vai tas nostrādā vai nenostrādā, viņi saka, nu, ka nē, nu, kad īstenībā viens cilvēks atnāca, un tas nenostrādāja. Un tenī brīdī man liekas, ka man tā ietekme nav. Un šādi gadījumi, es teiktu, ka ļoti, nu, viņi ir ik pa laikam, un tenī brīdī man liekas, ka nu, nē, kad man īstenībā tā ietekme tāda nav. Un, bet tajā pašā laikā, protams, es atkal dzirdu no citas puses, ka cilvēki saka, jā, protams, mēs taču tur bijām un darījām un tā, un tad man liekas, nu jā, kad ir forši, bet lai teiktu, kad es tagad sēdētu un domātu, kad es esmu super slavena ar lielu ietekmi un tagad ar mani ir grūti komunicēt un ka man uzrakstīs, es neatbildēšu un tā, nu tā man nav un es tā nejūtos, es vienkārši daru to savu lietu ar vislielāko atdevi. Mīlestību, cerot, ka tas nonāks pie arvien vairāk un vairāk cilvēkiem. Es šobrīd kaut kādā posmā esmu apstājusies, nu, ja mēs skatāmies kaut vai sociālo tīklu posmā tādā skaita ziņā vai kā, es esmu apstājusies, droši vien to savu auditoriju tādu, kurai tas ļoti, ļoti, ļoti interesē, es esmu sasniegusi tādā pilnbriedā šobrīd. Un tad jāskatās, kas tālāk. Protams, ja es sāktu tagad runāt prastāk, ātrāk, vienkāršāk, taisīt vienkāršākas lietas un nerunāt tik daudz par kvalitāti un rādīt jebko, ko man jebkurā brīdī atsūta uzdāvina, tad es būtu droši vien... Jā, tas ir cits lielais jautājums. Bet to es nedarīšu. Jā, tas par to kvalitātes noturēšanu. Jā, to es nedarīšu. Ka tev ir tavs standarts, tu viņam paliec uzticīgs un kad... Nu, tas nav tā vērts ilgtermiņā. Jā, jā. Nē, tas pilnīgi es piekrītu, jo viena tā reize kaut kāda ir, kad tu to izdarīsi, var nograut visu, vispār, kāpēc tu esi to darījis un strādājis, un es to nedarīšu, jā. Protams, kad es arī kā jebkurš sociālo tīklu dalībnieks, kurš šobrīd ir aktīvs, es gribētu, lai man ir vairāk sekotāji, lai es varētu vēl vairāk cilvēkiem izteikt to ziņu, Un man citreiz liekās jocīgi, ka pieņemsim cilvēki, kuri varbūt rāda daudz sliktākas kvalitātes produktu, bildes un visu, ka viņiem ir divreiz vairāk sekotāji nekā man. Jā, man tas liekās dīvaini, bet nu, pa logu dēļ tā es ārā nelekšu. Tas nenozīmē, ka tagad es sākšu runāt par jebko jebkādā veidā un tieši tā mainīšu stilus uz spilgtām bildēm tikai tāpēc, lai man būtu vēl 10 000 vairāk. To es nedarīšu un es arī negribu, jo tad man sāksies disharmonija. To es arī negribu. Klau, vai tu tici work-life balance sievietei? Jā, bez tā nevar. Bez tā nevar. Nu, ja tu... Noteikti, kad ir sievietes, es zinu, kad ir sievietes, kuras jūtās fantastiski, ka viņām ir tikai vairāk vai mazāk tas darbs, ka viņas ir pašas par sevi, karjerā, iekšā, viņām nekas cits nav vajadzīgs.
Bet tad ir atkal liela daļa, kurām tas neder. Un ir jābūt šim balansam, manuprāt, jo ja nav dzīvē balanss, tad cieš visas jomas pa lielam. Jo mēs jau varam, kaut kāds tas ģenētiskais kods mums arī ir ielikts, vai ne, kāpēc, ko mēs daram kā sievietes, un varbūt citām tas ir izteiktāks, citreiz citām mazāk izteikts, bet kopumā mums ir kaut kāda vēlme, vai nu, ka mēs arī apprecamies, ka mums ir bērni, ka mums ir šī mājas sajūta, šis katram saku citādos procentos, bet arī mums gribas to darbu un to un to un to. Un mums ir jāatrod tas savs ideālais svars starp šiem abiem. Pateikt, kad man draudzinei tāds pats kā man, to es nevaru, tāpēc, kad viņai nav, bet viņai ir svarīgs savs balans un man ir svarīgs savs balans, bet tas balans ir jāatrod. Vai tas ir 70, 30 vai 60, 40 vai 50, 50, viņš ir jāatrod vienkārši. Un, jo pretējā gadījumā mēs vienkārši sadegam jebkurā no šīm pusēm un ilgtermiņā arī tas neko labu nevienam nedos, ne pašai, ne ģimenei, ne apkārtējiem, ne draugiem. Vienkārši balans ir jāatrod uz tajā visā. Tā ir lielākā lieta, ar ko mēs grēkojam. Jā, jo mēs tik ļoti baidamies, kad viss notiks bez mums un tagad viss paskries priekš. Īstenībā pirms Covida man bija reāli tāda sajūta pēdējos gadus, ka tad, kad es eju gulēt, es jau esmu nokavējusi nenormāli daudz ko. Nu, reāli tāda bija. Fear of missing out, tā jā. Ir cilvēka jaunā lielā psiholoģiskā jā, problēma. Jo tiešām tev liekas, tu aizēji gulēt un kāds noteikti jau kur ir aizlidojis, kāds ir iepaustojis, kāds ir ielicis, kāds ir parādījis, kāds ir bijis tajās ballītēs 180, uz kurām visu laiku aicina, kur visiem ir jābūt un jāparādās. Un tu vienkārši ietēji gultā un tev liekas, jēziņas, tas visu nokavējas, tu piecelies no rīta un tev jau tāda mandrāža, ka nu, tu tagad pat to nakti kaut kas ir noticis. Un man, piemēram, tas traucēja, lai gan es no tā gāju prom, un es arī bieži, nu, es praktiski eju uz vienu no 10 vietām, kur mani aicina, jo es esmu sapratusi, ka man tie ģimenes vakari ir daudz svarīgāk nekā ballīt, kurā man iedod varbūt sliktu vīnu un margarīnu pildītu maizīti. Nu, bet tā ir. Un... Bet tiešām pirms Covida bija tā sajūta, jā, ka tu visu laiku kaut ko kavē. Un tad, manuprāt, ir, es negribu teikt, ka ir labi, ka ir uznācis Covids, jo ir slikti, ka cilvēki mirst un slimo, un ka mums ir tik drastiski ierobežojumi dzīvē, bet acīm redzot, cilvēki šajā dzīves posmā citādāk nesaprata, no kurienes tas atnāca, kā tas atnāca, ir daudz teorijas, es viņās neiedziļināšos, bet es domāju, ka šai ir jābūt kā lielai mācībai cilvēkiem, kad nu, come on, apstājamies bišķiņ, apstājamies padomēm, mēs neko nenokavēsim, mums tāpat mēs izdarīsim to, kas mums ir jāizdara. Mēs nevaram izdarīt vairāk. Un vienkārši, ja mēs sākam darīt pa daudz un vairāk, sākās likstas viena pēc otras kaut kur citur. Un jā, un mums tas balans ir jāatrod, un vienkārši es redzēju pirms tam, cilvēki nevarēja atrast balansu. Tagad jau, kad bija vasara, jau beidzās, sākās rudens, atkal jau sākās, ka cilvēki jau skrien, visur skrien, visur jāpaspēj, nu nav visur jāpaspēj. Tas tāpatās ir arī sievietēm, kas dodas bērnu kopšanas atvaļinājumā, kad tie, kas paliek darbā, viņš tā, nu, mīļā, tu atnāks, atpa, ko tu var zināsi? Un tad gribas teikt, kā jums šķiet, vai tanī brīdī man pazūd smadzenes, es pēkšņi vairāk neko nedzirdu, neredzu, es vairāk nemāku domāt. Pat to pusotru gadu pasauli neaizskries tik tālu, kad man būs grūti atgriezties atpakaļ, bet tas arī bieži vien tas aizspriedums, kad nu redz, kā tu tagad izskrītus pusotru vai diviem gadiem, ko tu vairs zinās, vai tu mēs tev varam ņemt atpakaļ? Redz, bet te jau ir viens jautājums. Ja sieviete pat par sevi vai ne jutīsies droša ar savu es, ar savu dzīves stilu, ko mēs te runājām, ar savu sapratni un stāju par sevi, par savu dzīvi, tad patiesībā nu, viņi jau tas neietekmēs un viņi vienkārši aizies tajā bērnu kopšanas atmaļinājumā un nāks atpakaļ pēc tam un īstenībā iedzīvosies komandā, es domāju, ļoti ātri un ja neiedzīvosies, vienkārši pagriezīsies un aizies uz citu vietu, kur viņi tāpat pieņems ar viņa zināšanām un viņi dzīvos ļoti labi. Bet tā problēma, redz, kā mums mūsdienās ir tas, ka daudz sievietes
viņām nav šī sava tā sajūta, un viņas sabīstās tajā brīdī, un tad viņas sāk domāt, varbūt man nevajag iet tajā bērnu kopšanas atvaļinājumā tik ilgi, un tiešām es taču esmu tik stulba, un es taču tagad šito visu nezinu, un tad viņa tajā bērnu kopšanas atvaļinājumā nevis izbauda to laiku ar bērnu, bet viņa, vai nu viņa tad mācīsies tagad, vai nu tad viņa satrauksies par to darbu, jā, un te ir, nu tas ir baigi būtiski, jā, ka mēs paši sevi nomocam bieži vien ar to, un neko mēs nenokavēsim. Tiešām pusotras divi gadi no mūsu dzīves neko nemainīs. Tas tieši tas pats kā tagad, ka viss teica, ārprāts, tagad bērniem ir mājmācība. Šausmas. Tagad visi būs stulbi, tagad netiek bērni uz pulciņiem, nevar dejot. Es saprotu, ja mums pateik, ka tas būs uz 7 gadiem. Nu, tad mums ir reāli jāsāk domāt, ko mainīt. Vai ne? Un kā to darīt? Jā. Bet tas ir gads, vēl nav pat gads, būs gads, jā, būs gads, bet gads tā cilvēka dzīvē, nu, nepadarīs ne to bērnu stulbāku, ne tizlāku, ne neaptēstāku, es nezinu kā, nu, vienkārši, ka cilvēki runā par tiem nabaga bērniem, ka viņi tagad pazaudēs dzīvi dēļ tiem dažiem mēnešiem tālmācībā, nu, tas taču ir pilnīgi smieklīgi. Jā, nu, būs varbūt bišķiņ grūtāk, bet varbūt viņam attīstīsies citas smadzeņu puse, un viņš attīstīsies bišķiņ citādākā veidā, bet varbūt vēl spēcīgāk. Bet tiešām cilvēkiem jau tā paranoja, ka tagad 6 mēneši, pusgads, gads, ne, 6 mēneši, gads, pusotrs gads, viss. Mm-hmm. Es jau esmu nomirst. Nevienam vairs neesmu vajadzīgs. Jā, dzīve man jau ir paskrējusi garām jau viss. Tas ir muļķības, tās muļķības. Un galvenais, kad ir tik daudz tie cilvēki, kas visu laiku to visu kultivē. Un te ir svarīgi, jā, lai ja man ir pašam tā sava nostāja, kad nē, tas neko nemainīs, tad es dzīvoju droši, bet baigi daudziem nav tā nostāja. Mm-hmm. Tas ir tas trakākais, un tad tu pats sajūts prātā vienkārši. Kur tu rodi iedvesmu? Visur. Visur dabā, cilvēkos, foršos iedvesmojošos cilvēkos, grāmatās, labās fotogrāfijās, dzīves stāstos dažādos, pastaigā pa ielu. Man tiešām es varu iedvesmoties no jebkā īstenībā. Es apkārt staigāju un es redzu dzīvi bieži vien kā tādu lielu iedvesmu savotu. Nu, kad es eju pa ielu, man pēkšņi rodās ideja, jo es ieraugu kaut ko un es uzreiz iedvesmojos no tā. Tāpēc, kad es vienkārši es nedaru to speciāli, es necenšos ieraudzīt iedvesmu katrā lietā, vienkārši es esmu sapratusi, ka vai nu es varu iet un sūdzēties par visu, vai es varu iet un redzēt pasauli tā, kad ir foršāk. Nu šodien arī, jā, līst lietus. Gribējās ar draudzeni kafiju. Man no rīta mājās sniga. Es domāju, vai cik forši mēs pastaigāsim pa pilsētu, tā smuki, 2 metru attālumā. Iedzersim kafiju, neesam tikušās mēnesi. Iebraucu Rīgā, līst lietus. Bet satikties gribās, nu, mēs apcīvus, nu, ko daram? Nu, nākamais, kad satiksimies, nezinām, jo kas tagad būs. Nu, paņēmām kafiju, turpat nojumē pie kafēnītes, tas mazvai sētā iebrauktu vai apstājāmies ar 2 metru distanci un to kafiju 25 minūtes dzērām un grosā nēdām. 4 gadi atpakaļ es būtu uzskatījusi, ka tas ir briesmīgi un es pat to nedarītu. Bet, nu, man bija opcija, vai es ar viņu satikšos un parunāšu, un izbaudīšu to mirkli, vai es pateikšu nē. Mm. Es izvēlējos ieraudzīt tur prieku. Tas ir brīnišķīgs domāšanas veids patiesībā. Jā. Nu, kad tev ir uz augšu, uz izaugsmi, uz yes, vērsts orientēts uz domāšanas veids, kas ļoti palīdz tikt cauri grūtiem brīžiem patiesībā. Ir īpaši jāteikt, kad ir viss Covid laiks bijis un būs vēl sekas tam visam ilglaicīgi. Tas tiešām, jā, tas palīdz tikt pāri, jo es varu sēdēt mājās un teikt, cik šausmīgi, briesmīgi ir dzīve, ka es nevaru tagad skriet uz visiem veikaliem, jebkurā brīdī un būt brīva, mm-hmm. un nevaru iet kafēnīcā, kas man bija svēts mirklis, jo nedzīvojot Rīgā, es atbraucu uz Rīgu, man bija tiešām svēts mirklis ar sevi pusstundu izdzert kapučino un apēst krosānu, man viņš nav. Jā, man viņš ir apņemts. Bet, nu, es varu tagad, protams, nolādēt valdību, apkārtējos cilvēkus, Ķīnā kādu, kurš varbūt izdomāja vakcīnu, vai nezinu, Amerikā vēl kādu, kurš kaut ko ir izdarījis, bet es varu izvēlēties to nedarīt. Un es varu izvēlēties vienkārši pateikt, forši, man tagad ir laiks, ko pavadīt ar ģimeni mājās. Izremontējām pagrabu, radīju grāmatu, radu vēl ar vienu. Jā. Es varu pastīties citādi. Mums galvenais jāspēt, ka mums jāsamaina tā domāšana. Tur, kur, ja pārskaņam tas melnais kaķis pār ielu, tad mēs varam saprast, ka baigi smukais kaķis bija.
Klausies brīnišķīga notu, uz ko beigt sarunu, bet pirms mēs pavisam beidzam. Es gribētu uzdot tev pāris ātros jautājumus, kas uzdod katram viesim, un tur jāsprāj ārā pirmais, kas nāk prātā. Dziesma, ko visbiežāk dungo pie sevis? Nu, tagad ir White Christmas, jo dziesmēks sezona. Pēdējā grāmata, ko izlasīju? Es lastu tieši Cork Dork par vīna... Par sievieti, kas mācās, no žurnālistas pārgāju, gribēja iemācīties būt vīnzina. Viņš saucās Cork Dork. Skaists nosaukums, labi skan. Lūdzu, turpin teikumu, drosme ir? Mīlēt sevi un pateikt to, kas kā ir. Pilnīgi piekrītu. Mīļākā filma? Oi, dieniņās. Nav man mīļākās filmas. Multen? Mīļākā filma. Noteikti, ka man ir mīļākā filma Signa. Nevar būt, ka tā mīļākā filma. Man vispār, man nav mīļākā. Man ļoti patīk vecas filmas par veciem laikiem. Bet, jā, viss, kas ir par veciem laikiem. Man nav mīļākās filmas, man tiešām. Es pieņemu. Šausmas. Kas ir labākais padoms, ko kāds tev ir devis? Vai gluži pretēji sliktākais padoms, ko kāds tev ir devis? Sliktākais padoms, ko man ir, es neteikšu, kas man ir devis, bet ko man ir devis, ir, kad ja tu kādam kaut ko dod, tad tev jāgaida no viņa arī atpakaļ. Tas, manuprāt, ir sliktākais padoms, kādu var dot, jo tas tā nav. Labākais padoms, jā, Dievs nemīl tukšu vietu, jo tad, kad es pazaudēju dažus draugus vienā brīdī, tad tas man ļoti sāpē, bet tad man šis izlaik nāca atpakaļ, ka Dievs nemīl tukšu vietu. Un tā tas arī ir. Lūdzu, turpin teikumu, labs līderis? Zinās, kad ko pateikt un kad ko neteikt. Un tava mantra brīžiem, kad jāsaņemas? Viss būs labi. Ļoti labi. Ļoti labi. Pastāst, lūdzu, kur cilvēki var atrast tevi, kā sazināties ar tevi? Nu tā, man ir tātad Instagrams, jā, story about. Nē, Signa Meirāne. Instagrams man ir Signa Meirāne. Mājaslapa storyaboutfood.com maniem stāstiem un receptēm. Nu jau no jau divas nedēļas, ja kāds grib nopirkt, var nopirkt online grāmatu weekend.end.it 4,99 tikai. Un tur ir apkopāts 60 receptes. Un būs vēl arī video. Tas ir tāds jaunums, par ko es neesmu daudz stāstījusi, bet nu tad varu pastāstīt online grāmata, jā. Un arī rādīšu tur kā gatavot visu kaut ko. Tā kā tur var droši būt jau, kur es arī sekot līdz. Un nav dārgi. Un tā. Un kur vēl? Viss kaut kur. Bet jā, šīs ir tās galvenās manas platformas, kur es dalos ar saviem stāstiem, ar savām iedvesmām un citreiz sāpēm, bet es cenšos daudz ar to nedalīties, jo mums ir jāiedvesmo viens otru, nevis jāapkrauj ar sliktām ziņām. Paldies tev, mīļš. Paldies tev, ka šodien atnāci. Paldies par dziļo sarunu. Ļoti patiesi skaisti dziļa saruna ar ļoti bagātām atziņām, par Paldies. Ko ņemt līdzi un domāt un pārdomāt un no ko mums mācīties. Paldies tev, lai tev skaists svētku laiks. Paldies, jā, arī skaists svētku laiku un visiem mieru. Paldies. Paldies, ka biji kopā ar mums. Ja tev patika šodienas podkasta saruna, lūdzu stāsti tālāk par to savējiem un dalies ar Ziemeļmeita sociālos tīklos. Lūdzu palīdz podkastam sasniegt tos cilvēkus, kuriem šīs sarunas varētu būt šobrīd vērtīgas. Un vispār es gribētu aicināt veidot foršu saturu kopā, lai katra saruna patiešām iedvesmas un pārdomu pilna mācību stundu mums visiem. Tāpēc raksti man personīgi savus ierosinājumus, kuru personību stāstus tu gribētu dzirdēt podkastā. Ziemeļmeita dzīvo Spotify, Apple Podcasts un YouTube, kā arī, protams, Facebookā un Instagramā. Tiekamies tur! Un vēl, ieskaties arī blogā ziemeļmeita.tv. Tur plašāk runāju par līderības izaicinājumiem, par identitāti un drosmi, par līkločam karjerā, par vecākošanos, vienmēr sekot nedaudz plašāk par visu, ko pārnāju saviem viesiem šeit podkastā. Kārlis Skalber teicis, pasaulē nav gala un debesīm nav malas. Īstā dzīve ir liela kā pasaule un augsta kā debesis. Dzīvosim īsti. Atām!